Novembris ir gada tumšākais un, manuprāt, arī pats drūmākais mēnesis, bet no apstākļiem un vēsturē ir lapaticies, ka tieši šis laiks ir Latvijai kā valstī visgaišākais mēnesis, jo mēs labi zinām, ka tieši 18. novembrī, tātad tumšajā laikā ir dzimusi Latvija. Mēs par šiem svētkiem runājot, nu dažādi mums ir bijis katram cik tie gadi, tāda arī tā pieredze ir. Cilvēki, kas ir manā vecumā un vecāki noteikti atcerās, ka par 18. novembri nedrīkstē ne runāt, pat ne ieminēties. Un atceros, ka studiju laikos toreiz vēl, tas bija kopmītnējs meklēja un nāca speciāli cilvēki skatījās, kas tad pirms 18. novembri tur kaut kādā veidā svinēs kaut ko, bet toreiz varēja attaisnoties, ka 17. novembrī bija studentu diena. Bija tādā veidā šie svētki jāmēģina arī svinēt tie, kuri to gribēja. Jau mēs 21 gadu varam svinēt 18. novembri pavisam brīvi, droši. To mēs arī darām, bet, manuprāt, mēs to vēl tikai mācamies īsti darīt, jo varbūt, ka tas drūmais laiks ietekmē pārāk daudz, varbūt mūsos arī ir tādas drūmumi un nav tās pašapziņas mums tik daudz. Ir jau arī iemesls par šiem 21 gadu daudz, kas ir noticis, atceros, ka 18. novembri pirms tā 21 gada bija sajūsmas pilni, tad jau tas viss lēnām jau pragmatiskās liedēs ievirzījās, bija teiciens, es mīlu šo valsti, mēs labi zinām, kas to teica, un tas tika pārfrazēts ar teicienu, ka mēs mīlam šo valsti, mēs mīlam šo zemi, bet šo valsti nē, respektīvi, ir par ko padomāt, par dzimteni, par patriotismu, par valsti tieši šajā drūmākajā gada laikā. Mēs īsti pirms svētkiem satikāmies ar eksprezidentu Vairu Vīķu Freibergu, lai parunātu tieši par šīm jau manas pieminētajām tēmām. Pēc dažām dienām Latvija atzīmēs savu 93. dzimšanas dienu. Sakiet, kādu jūs atceraties savu 1. 18. novembri? Vai tas bija Latvijā? Bija tāds incidents, ka mana mamma, laikam, kad tikko vācieši tajā gadā, kad bija ienākuši, tātad 41. Gadā bija uzkāpusi bēniņos un izkārus Latvijas karogu 18. novembrī kar sētniecas palīdzību. Ar to domu, ka nu labi, Krieva okupācija beigasies, tad tagad varam nonākt apakaļ pie savas Latvijas, teiksim, svētku svinēšanas un tā. Un atnāca diezgan ātri Gestapo komanda un pateica viņai, ka lai uz ātrāko to karogu novāc un lai saprot, ka te nekāda Latvijas republika vairāk nav, bet gan Ostlandi un Vācija okupēta un pievieno teritorija, kas manai mammai bija pietiekami liels šoks un pārsteigums. Vai jums nešķiet, ka mēs nemākam to svētkus tā īsti svinēt, to valsts dzimšanas dienu? Mēs esam tādi drūmi, varbūt, kad pēc laiks ārā drūmas ir diezgan pelēcīgi mums tie svētki. Tāda skumja noskaņa. Ir divi iemesli. Trindā viņi bija skumja un raudalīgi tamdēļ, ka mēs bijām zaudējuši dzimteni, un viens no maniem mūža uzdevumiem bija tiešām ar lielām sirds mokām un prāta gudrošanu kaut ko pateikt tajā dienā, kas būtu uzmundrinošs un pozitīvs un ne tikai raudulīgs par to, ko esam zaudējuši. Šeit tas viss tika tiešām nīdēts un ar draudiem vispār izravēts no ļaužu atmiņas. Visa doma par suverēnu neatkarīgu Latvijas republiku tika mīdīta kājām, tai skaitā ar šobrīd vēl augstu cienītiem sabiedrībā augstu vērtētiem ļaudīm, kas savulaik rakstīja, teiksim, zinātniskus it kā darbus, ja būtībā pseido zinātniskus darbus, lai parādītu, ka tāda republika nebija nedrīkstēja būt un viņai nebija nekāda juridiska pamata. Es saprotu, ja tas ir atstājis seks ļaužu apziņā un viņu jūtās. Tā kā te mēs esam kā slimnieki pēc ilgas slimības, jeb kā tāda, kas komā gulējuši, jeb kā saules rīt stikla galvenā, kas ir bijis ledū iesaldēts, un nu, tās patriotiskās jūtas, kas ir ilgi tikušas ledū saldēts, nu, paiet laiks, kamēr viņas tā sāk atkust. Bet man šķiet, ka kopš esmu repatriējusies uz Latviju, ka tā atkušana, tas atkustnes lēnām tiešām notiek. Vai jums nešķiet, ka Latvijā ar to patriotismu tomēr mazliet tā kā klibotā lieta? Pirms vairākiem gadiem jūs dziesmasvētku estrādē teicāt, mēs esam lieli, mēs esam vareni. Vai šobrīd jūs tāpat varētu teikt, raugoties uz notikumiem Latvijā svētku sakarā kaut vai? Jā, nu varbūt ar tik lielu sajūsmu un pārliecību, kā toreiz, ka mums viss virzījās uz priekšu, es varbūt šobrīd tos vārdus vairs nelietot, bet ka mums ir pašiem jābūt par saviem spēkiem pārliecinātiem un uz tiem jāpaļaujas, es būtu meklējis cits vārds, kā to pašu domu tomēr pateikt, kas man šķiet ļoti kaitīgs tautai un līdz ar to nācijai, ko viņi pārstāv
un valstī, ko viņi dibinājis savu laikā tiešām ar asinīm izpirktu, ir šī nepieciešamība sirdī just savu saiti ar šādas valsts ideju. Bet beidzamos gados no Latvijas ir aizbraukuši, nu kā daži, rēķina apmēram 200 tūkstoši cilvēku. Tas nav labākais fons svētkos runāt par šiem aizbraucējiem, bet nelaime jau lielākā ir tā, ka liela daļa no viņiem aizbrauc ne tik vienā kā ar smagu sirdi, bet ar tādu, es pat teiktu, kā zināmu vilšanās sajūtu. Tie ļaudis, kas aizbrauc, tāpēc, ka viņi šeit darbu nevar atrast un grib nomaksāt savus teiksim, aizdevumus, jeb hipotēkas un palīdzēt savus bērnus izskolot, jeb uzturēt vecākus un plāno atgriezties, jeb plāno viņiem palīdzēt tādā veidā, ka trimdinieka sūtīja visu, sūtīja paciņu saviem radniekiem. Tā ir viena lieta, bet tie, kas aizbrauc un saka, man šī zeme neko neizsaka, es iešu meklēt vieglākas dienas citur, jeb šī zeme nav sakārtota, un es iešu tur, kur citi jau viņi ir sakārtojuši, un tad baudīšu viņu radītos labumus. Tur ir mazliet tāda morāla tāda piegārša, kas man īsti nav pieņemama. Tātad tie ir tādi cilvēki, kas gribētu, kā teikt, baudīt citu ļaužu darba augļus, bet tur, kur viņai ir vajadzīgi, varbūt nevienmēr viņus būtu gatavi dot. Un man ir skumji par to, ka tas skaits to ļaužu, kas to dara, tas zaudējums ir gandrīz, ja ne lielāks, es nezinu, kādā pasaules karā. Un tas tiešām ir citreiz lieli, mēs sūdzījāmies, ka esam neizdevīgā geogrāfiskā vietā, kur svešas varas mūs brada un mūs iznīcina, bet tagad, ja mēs iznīcinām paši sevi, tad tiešām par to gan ir skumji. Jūs kādu laiku šobrīd neesat aktīvajā politikā Latvijā, bet skats no malas vienmēr ir bijis tas svaigais skats un ļauj paraudzīties varbūt pat patiesāk un objektīvāk. Kā jums šobrīd raugoties uz Latvijas politiku, kāds jūsu vērtējums par to, kas šeit notiek Latvijā? Man būtu tā ideāli gribējies redzēt mazliet lielāku briedumu mūsu tieši politiskā pasaulē un tajā veidā, kā mūsu valsts tiek pārvaldīta. Un tam klāt vēl arī varbūt lielāku profesionalitātu un atbildības līmeni arī visos valsts pārvaldes, tātad ministriju un administrīvies līmeņos. Jautājums, teiksim, būtu objektīvi izvērtējams, kādā veidā, piemēram, ir mainījies Saeimas sastāvs no tās, kas bija dažus mēnešus, nu, cik 7 mēnešus pirms rīkojuma bijusi ievēlēta, un to, kur ievēlējam tagad gluži nesen. Nu, ja raugāmies, tad ir noticis balsu, teiksim, jeb vietu Saeimā pieaugums abos politisku ekstrēmos spārnos. Zaudētāji savā ziņā ir centra saliedētība un vienotība, gan vienotība kā partija, bet gan arī, teiksim, tieši šis centriskais spēks parlamentā. Mūsu sabiedrība tomēr ir ļoti sašķelta. Mēs tā kā bijām varbūt iemācījušies ar to sadzīvot, tas nenāca varbūt tik stipri uz āru, bet pēc vēlēšanām, veidojot koalīciju, šī sašķeltība sāka spēlēt ar vien vairāk un vairāk tā brūce tik atkal uzplēsta. Viss ir atkarīgs no tā, kā mēs attiecamies pret šo situāciju. Demokrātijā ir pats par sevi saprotams, ka ir dažādi viedokļi, dažādas noslietas un ka nav visi vienādi, kā zirņi vienā pākstī, tie arī nav starp citu vienādi. Bet ir notikusi sāsināšanās, šo atšķirību sāsināšanās. Es domāju, tieši pēc vēlēšanu procesā un paziņojumos, kas tika te nu uz vienu virzienu, te citu tika veikti, tas ir sāsinājis, piemēram, etnisko jautājumu, kas pie kura es savas prezidentūras laikā ļoti, ļoti rūpīgi un ar lielu tiešām sirdsdegsmu nodos, lai šo jautājumu risinātu pozitīvā veidā. Jā, mums ir atšķirīgas ļaudis ar atšķirīgām valodām un kultūrām un pagātni. Tāda ir visur pasaulē šobrīd. Nav tāda valsts, kur būtu absolūti pilnīgi monolīta tauta. Lai demokrātiskā veidā mēs varētu sadzīvot kopā bez šīm šķeltnieciskām, ko varētu teikt, tādām konfrontācijas, tādām pazīmēm. Es domāju, ka gan vēlēšana, bet ir īpaši pēc vēlēšana posms un valdības veidošanas posms ir nevajadzīga manās acīs sāsinājis dažāda veida pretrunas sabiedrībā. Un tas, man šķiet, mums par labu nenāk. Ko jūs gribētu vēlēt visiem mūsu skatītājiem, sagaidot 18. novembri? Es gribētu viņiem novēlēt, lai viņi jūtās lepni un priecīgi būt latvieši un to izprast, ka mums ir šī, es uzskatu, vēsturiskā izdevība un laime, ka mums ir savu suverēnu valsts, mūsu
iepriekšējām paudzēm tāda nebija gadu simtiem. Tuvākām mūsu vecākiem, vecvecākiem un brīvības cīnītājiem bija ļoti smagi jācīnās un savas dzīvības jādod. Šo domu, ka mums būtu savu neatkarīgu valsts, mums ir izejas punkts labāks nekā ļoti daudzām pasaules valstīm. Vajag apcevēt pasauli, lai novērtētu to, kas pie mums jau ir un citur nav. Un tad priecājoties to par to, kas ir iegūts, tad likt visus savus spēkus, izvirzīt sev mērķus, katram sev savā dzīvē un reizē ar to pašu, ar saviem sasniegumiem palīdzēt mūsu kopējiem mērķiem un kopējiem mūsu Latvijas sasniegumiem.